Mammas vai tēta draugs, kurš labprāt pavada laiku ar bērnu, patēvs vai vectēvs, kurš cep garšīgas vafeles. Strādājot ar seksuālos noziegumos cietušiem bērniem, centra Dardedze statistika ir nepielūdzama. Seksuālo noziegumu veicēji nav neizprotami monstri. Tie lielākoties ir tuvi cilvēki, kas ieguvuši bērnu uzticēšanos. Speciālistu pieredze rāda, ka bērnu pavadināšana visbiežāk nenotiek spontāni. Viss sākas ar seksuālām domām. Tās var kļūt uzmācīgas, cilvēks ar tām netiek galā un nesaņemot palīdzību var sākt plānot noziegumu. Noziegumu plānošana var aizņemt vairākus gadus. Un jebkurā no šīm stadijām noziegumu ir iespējams novērst. Šis ir iemesls, kāpēc Latvijā plānots pārņemt Lielbritānijas pieredzi, proti izveidot tālruņa līniju tiem potenciālajiem pedofiliem, kuri domā par noziegumu. Pašlaik cilvēkam, kuram ir domas, bet kurš nav vēl paveicis noziegumu, īsti nebija kur vērsties. Tagad jau tas tiek veidots ar šo palīdzības tālruņu, un tas ir ļoti būtiski, jo tā mēs novēršam noziegumus. No pasaules pieredzes skatoties, tas ir nozīmīgs preventīvs instruments, kas palīdz noziegumam nenotikt. Valsts probācijas dienesta un ieslodzījuma vietu pārvaldes eksperts stāsta, ka strādājot ar notiesātajiem redzami daudzi posmi, kuros noziegumu būtu bijis iespējams novērst, arī pedofīlu noziegumu. Uzticības tālrunis būs anonīms un tā mērķis ir topošajam varmākam laikus novērst krīzi un palīdzēt nokļūt pie speciālista. Saņemot atbilstošu terapeitisku intervenciju un profesionālu palīdzību, var iemācīties pietiekami labi šo savu tieksmi dziņu kontrolēt, nenoderot pāri nevienam bērnam. Ja, un tāpēc ir tik svarīgi vērsties pēc palīdzības, saņemt šo palīdzību. Lai mēs netiktu pārprasti, ka strādājot vai tiksim, uzrunājot šos te potenciālos dzimumu noziedzniekus, mūsu tomēr prioritārais mērķis jebkurā gadījumā ir rūpes par to, lai nebūtu jaunu upuru. Un, nu, mēs tā kā gribētu arī apelēt arī pie šo potenciālo dzimumu noziedznieku sirdsapziņas, faktiski sadarboties gan savā labā un, protams, arī bērnu labā. Uzticības tālrunis darbosies kā pilotprojekts vienu mēnesi. Zvanītājus uzklausīs krīzes centra skalbes apmācīti speciālisti. Taču probācijas dienests un ieslodzījuma vietu pārvalde cer tuvākajā laikā šo ieviest kā pastāvīgu pakalpojumu. Zandozo Balodi, Mikola Bastanžījos un Krišjāna Sleitis, Latvijas televīzija.